Mīļie Ventspilnieki, Kurzemes televīzija jūs sveic ar dzimšanas dienu, kas aizsākusies tieši šodien piekdienā un turpināsies trīs dienas. Šodien sāks Ventspils pilsētas svētki un pirmo reizi lielajā laukumā notiks starptautiskais ziedu paklāju festivāls, kas līdz šim 21 reizi tika rīkots Ventspils promenādai. Šī gada paklāju devīze – Ziedu virpulis. Šorīt agri no rīta floristi no Itālijas, Spānijas, Igaunijas, Lietuvas, Ukrainas un Latvijas ar bažām vēroja laika prognoze. Bet tā solās nebūt lietaina, tāpēc ziedus nesabojās. Ik viens šodien laipni aicināts vērot ziedu paklāju tapšanas gaitu un arī paust savu viedokli skatītāju simpātijas balsojumā, kas notiks pēc paklāju pabeigšanas. Dalību apstiprinājušas 17 floristu komandas, 3 no Lietuvas, 2 no Spānijas, 9 no Latvijas un pa vienai komandai no Igaunijas, Itālijas un Ukrainas. Katrai komandai 23 stundu laikā būs jāizveido viens taisnstūru formas 2x3 metrus liels ziedu paklājs pie tam tā, lai darba augstums nepārsniedz 70 cm. Ziedu virpuļu veidošanai ir tieši 23 stundas, jo rīt, no 9:00 rītā līdz 11:00, dalībnieku veikumu vērtēs konkursa žūrijas komisija. Skatītāju balvu iegūs komanda, kas traukā līdzās savam ziedu paklājam, būs nopelnījusi visvairāk akmentiņu. Oļi būs pieejami uz vietas lielajā laukumā, bet skatītāji pēc izvēles var ņemt līdzi arī savus akmentiņus. Uzvarētāji tiks paziņot pēc apbalvošanas pasākumā sestdien lielajā laukumā 15:00. Ventspilnieku un pilsētas viesu uzmanībai. Saistībā ar pasākumiem, kas notiks pilsētas svētki ietvaros 5. Augustā, vietām tiks ierobežāta satiksme un bloķētas atsevišķas ielas. Būs ierobežota satiksme Tirgus ielā posmā no pils līdz ostas ielai, Skolas ielā no Zvana ielas līdz iebrauktuvei Stavlaukumā Katrīnas ielā. Savukārt Katrīnas iela tiks bloķēta virzienā no Skolas ielas līdz Stavlaukumam. No 6. rītā līdz 12. dienā tiks slēgts Kuldīgas ielas posms no Sporta līdz Lielajam prospektam. Savukārt no 12. līdz 23.30 slēgs Pāvila ielas posmu no Ganību līdz Kuldīgas ielai un Lielo prospektu no Ganību līdz Kuldīgas ielai. No 8. līdz 17. tiks bloķēta Sofijas iela no Kuldīgas ielas līdz Pils un Akmeņu ielai. Svētku gājienu, gatavošanās un norises laikā 5. augustā no 9:30 līdz 12. tiks slēgtas šādas ielas. Pēteri iela posmā Vasarnīca iela, Saules iela, Lielais prospekts posmā Poruka iela, Vasarnīca iela, Poruka iela posmā Lielais prospekts Inženieru iela, Vasarnīca iela posmā Kroņa iela, Inženieru iela. No 9:30 līdz 12. būs ierobežots satiksmes uz Vasarnīca ielas posmā no Kroņa ielas līdz Inženieru ielai. Gājienu dalībnieku un transports nostāsies uz Vasarnīca ielas braucamās daļas labajā pusē, bet ielas otrās puses braucamā daļa būs atvērta satiksmei. Satiksme regulēs pašvaldības policija un valsts policija. No 10:30 līdz 12:00 būs slēgts Lielais prospekts un tam pieejošās ielas Vasarnīca Brīvības ielas posmā un Brīvības iela posmā no Strēlnieku līdz Jūras ielai. Trīs vērtīgas dāvanas Ventspils pilsētas publikai pasniedzis no darbā aizgājušās koncertzāles Latvijas mākslinieciskais vadītājs Miks Magone ar komandu. Trīs dažādās neparastās vietās bija skatāmas audiovizuālas izstādes, kā arī klausāmi koncerti un pat teātris. Vairāk sižetā. Nāk iekšā! Tā sauc vairākus notikumus mākslā un mūzikā, uz kuriem aicināja Miks Magone, no darba Ventspilī aizgājušais koncertzāles Latvijas mākslinieciskais vadītājs. Magone ir rīkojis neskaitāmas mākslas un mūzikas notikumus visā Latvijā, tostarp mūzikas festivāls Zemlika. Šoreiz viņš vēlējies pateikt paldies savaireizi Ventspilī kopā strādājošajai komandai un Ventspils publikai ar trim projektiem, kas norit laika posmā starp Ventspils koncertzāles 4 gadu jubileju un Ventspils dzimšanas dienu. Mēs tad Bariņš ļaužu, kuriem pēdējo gadu 4 vai pat vairāk kaut kā ir krustojušies ceļi tieši šeit Ventspilī. Gan koncertzāles sakarā, gan teātrinam jūras vārdu sakarā. Sev Ventspils draugiem, tuvākajiem paziņām un mūziķiem, māksliniekiem, ar kuriem ceļi krustojušies, krustojas šajā nedēļā. Un kas zina, varbūt krustos, pilnīgi noteikti, ka krustosies arī nākotnē, jautājums tikai kurā vietā. Jā. Visprecīzāk nosaukumam nāk iekšā atbilst mākslinieku Kristas un Reiņa Dzudzilo audiovizuālā instalācija. Mākslinieki kādā no Vecpilsētas veikalu telpām iekārtojuši laikmetīgās mākslas instalāciju, kas apskatām bez maksas līdz 6. augustam. Viens no trim projektiem aizvadīts arī Livonijas ordeņa pilī.
Amerikāņu komponista Maikla Gordona skaņdarbi Ventspilī izskanējuši arī līdz šim, un arī šoreiz tas ir pirmats skaņojums Latvijā. Skaņdarbs izskanēja 7 fagotiem. 4 skaņdarbu ciklu pēdējais tāds uzvedums, ja mēs esam jau paspējuši realizēt un kopā ar klausītājiem piedzīvot trīs citus koncertus, kas attiecīgi bija 6 perkusionistiem savulaik Ventspilī un arī 4 elektriskajām ģitārām Ventspilī, bet savukārt 8 čelliem skaņdarbs atskaņots tika pagājušajā gadā savvaļā Vidzemes augstienē. Nu, tad šis ir tāds arī savu veidu apļu noslēgšanās ar skaņdarbu, kurš latviski tulkojas kā niedres, un tāpēc arī šis te šai reizei īpaši savāktais fagotistu septets, nu, kas nav dabā eksistējošs veidojums un kas ikdienā muzicētu kopā, jo nu, es, ja godīgi pat nezinu, otru skaņdarbu, kas būtu sarakstīts 7 fagotiem. Kā trešā dāvana Ventspils publikai bija izrāde Vientuļās planētas sala, kas arī izrādīta neparastā veidā. Vēl padomju laikos populārā restorāna Baltika telpās vēlā vakara stundā. Izrāde ir viena aktiera, Ģirta Krūmiņa personīgs stāsts par šķiršanās pieredzi un nebeidzamu garu karantīnas laiku. Es runātu faktiski tādā nu jau dienas grāmatas līmenī par savu, kā var nojaust nu, faktos un reālos piedzīvojumos balstītu personīgo dzīvi, nu, katrs to pirmkārt spēj. Tas ir drosmīgi, bet tas viss ir tā gaiši, viegli, un līdz ar to vēl jau vairāk nu, teiksim, tā, cienījami un nu, jā, ar milzu paldies par tādu uzdrošināšanos savā telpā īstenībā ielaist skatītāju, nevis otrādi. Mākslas notikumu, ko Ventspilī piedāvā Miks Magoni, pulcē ne tikai laikmetīgās mākslas cienītājs, bet arī bijušos kolēģis, ko savulaik vienoja kultūras projekta Kultūras filharmonijā. Tāds kā salidojums saka atnākušie. Mērķtiecīgi, protams, brauc uz Ventspilī, lai šos pasākums arī apmeklēt, un tas jubilejas gads vienmēr ir bijis koncertzālē mums arī koncertzāles darbiniekiem bijušajiem, ir bijis tāds nozīmīgs notikums, un tādēļ arī mērķtiecīgi braucam uz šiem notikumiem un skatāmies un vērojam tos un baudam. Šajā nedēļas nogalē Ventspils svinēs pilsētas svētkus, kuros izskanēs arī koncerti koncertzālē Latvija. Tos organizē no jau jaunizveidota komanda koncertzāles mākslinieciskā vadītāja Gunta Cimiņa vadībā. Mēs atrodamies tirgu. Citādā tirgu. Un citāds viņš ir tāpēc, ka šeit var iegādāties ne tikai dažādas labumas, bet arī baudīt mūziku. Jo tieši šobrīd uz šīs improvizētās skatuves notiek jauno mūziķu konkurss. Jau otro reizi tirgus laukumā notika pasākums citāds tirgus. Pirmkārt, tā ir iespēja tiem, kuri vēlas atbrīvot savu skapi vai garāžu, jo šeit iet vaļā tā saucamā dažādu lietu andela, kur var gan pārdot savas lietas, gan ir iespēja atrast kaut ko īpašu priekš sevis. Un otrkārt, te ir atvērtās skatuves, kuras uzstāties visiem radošiem cilvēkiem un piedalīties mūzikas konkursā. Šogad konkursanti bija ne tikai no Ventspils, bet arī no Rīgas, Jūrkalnes un Puzes. Šai konkursā, ko mēs saucam par konkursu, bet vispār tā ir atvērta skatuve jebkuram, jebkurā vecumā, jebkuru mūzikas žanru, jebkuras tautības. Šeit šodien arī, kā dzirdējāt, satikās te no džēza līdz rokam, no popsim līdz estrādei, un vienīgais, kas pietrūk, varbūt bija opera, bet tas tāds sarežģītāks žanrs, tur gan laikam bišķi profesionāli apmācās, bet manuprāt, kad šī skatuve ir atvērta visiem. Neskatoties uz to, ka tas bija citāds tirgus, galvenās funkcijas tomēr saglabājās. Vakar tirgošanās laikā varēja iegādāties drēbes, velosipēdus, traukus, mēbeles un daudz ko citu. Ideja ir labi, jautri kopā sanākt, atpūsties, satikt paziņas un forši ir. Vajag biežāk tāds. Es šeit esmu pirmo reizi, bet man liekas, ka ir baigi forši. Cilvēki ir daudz, bet nu, varēja būt vairāk. Bet nu nekas ir jau vēl nākamais gads. Šeit ir krekliņa, klētas, viss ir pašs šūts un zīmēts un rakstīts roku. Man ļoti patīk. Protams, man ļoti patīk, ka mans brālis uzstājās ar grupu Bukte. Bukte. Jā, un tad nu, es precīzāk viņiem piespiedu uzstāties. Tad, beidzot, man ir iespēja savus drēbes viss izpārdot. Un tad šis ir tas, ko es pati taisu. Mans mazais biznesiņš.
Konkursā piedalījās kā solisti, tā mūziķu grupas, un tos vērtēja žūrija. Diriģents un Kurzemes filharmonijas mākslinieciskais vadītājs Guntis Cimiņš, diriģente pedagoģi un dziedātāja Jeļena Vaseva un Ventspils Rīvostas pārvaldes pārstāve Inga Ieviņa. Es biju ļoti pārsteigta, jo pirmkārt jau par to, ka tik daudzi ir ventspilnieki, un tad man kā ventspilniecei bija pārsteigums patiesībā par to, cik talantīgi forši mūziķi, jaunie mūziķi ir šeit Ventspilī. Manas lielākās simpātijas bija grupām. Tur bija tā lielākā jauda un visiem tiem, kas izvēlējās to savu oriģinālo mūziku. Pirmo vietu muzikālo grupu kategorijā piešķīro grupai Blind Guides, bet otrā vieta tika grupai Bukte. Oriģināli mēs esam četri puiši, vīrieši, ja? Bet šoreiz mums palīdzēja, par ko mēs esam ļoti pagodināti, jo, nu, diemžēl, Edvards netika. Edvard, paliec tur, kur tu esi. Jā, Edvard. Es mūziku vispār nekur neesmu apgūs. Dušā jādziedo tikai. Es pabeidzu ģitāras, jā, ģitāra kā, kas tas saucās? Instruments. Instruments, ģitāra, jā, mums ir mūzikas skolā. Es neatsos, 6 gadi sanāk, kas tas jā, tur, 6 optimālais līmenis, jā, es pabeidzu. Grupā ir gads, kādi lielākie sāpņi vispār, vai tādi vispār ir? Nu kā, nu, Albert Halls un Madison Square Gardens. Viss ar laiku, jā, tā kā mēs vēl tādi piļknābs šajā industrijā, bet viss ar laiku, tā teikt, jā. Galvenais, ka cilvēkiem patīk. Starp solistiem labākā bija Paula Mazura. Tāpat koncertā uzstājās arī pagājušā gada konkursa uzvarētāja grupa Sešu piparu maisījums. Mācību gada sākums nepielūdzam tuvojas, un tradicionāli Ventspils sociālais dienests sāk pieņemt pieteikumus pabalstam par mācību līdzekļu iegādi. Šī ir vienreizēja materiālās palīdzības izmaksa. Tā paredzēta skolēniem no nelabvēlīgām un maznodrošinātām ģimenēm, kuri iegūst izglītību Ventspils vispār izglītojošās skolās un profesionālās izglītības iestādēs. Pabalsts ir 40 eiro. Ja bērns apmeklē bērnu dārzu, tad var saņemt 35 eiro. Bāreņu pabalsta apmērs ir atšķirīgs. Ja bārens ir audzis maznodrošinātā vai trūcīgā ģimenē, tad pirmskolas vecums bērniem, skolēniem un vidējās profesionālās izglītības iestādes audzēkņiem tiek atvēlēts 75 eiro. Ja viņš mācās koledžā vai augstskolā, tad 150 eiro. Šo pabalstu bāreņu un bez vecā gādīs palikušie bērni var saņemt līdz 24 gadu vecumam ieskaitot, arī mācoties augstskolā. Šāda veida pabalsta izmaksā pilsētas budžetā atvēlēti vairāk nekā 8000 eiro. Pieteikties pabalsta saņemšanai var līdz 28. septembrim. Par notikumiem Ventspilī jūs informēsim arī nākamajā nedēļā un, protams, stāstīsim, kā aizvadīta Ventspils dzimšanas diena. Augustā Ventspils poliklinikā pacientus konsultēs tehniskā ortopēde Evita Kučērova. Tehniskais ortopēds ir speciālists, kurš diagnosticē un koriģē kustību un balsta sistēmu. Speciālists sniedz konsultācijas, kā arī veic gaitas un stājas analīzi. Konsultācijas laikā nepieciešamības gadījumā tiek izveidots rehabilitācijas plāns. Pieteikties pa tālruni 636 22131.